Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde, 7. klases, 1. uzdevums. Dota lineāra funkcija y vienāds 2015x plus 2016. A punkts. Nosaki dotās funkcijas krustpunktus ar koordinātu asim. B punkts. Uzraksti vienādojumu lineārajai funkcijai, kuras grafiks nekrusto dotās funkcijas grafiku un iet caur punktu ar koordinātēm 1 un 43. A punktā mums droši vien domāts nevis funkcijas, bet grafika krustpunkti ar koordinātu asim. Un, lai mēs pārāk rupji nekļūdītos, sākumā ieskicēsim šo grafiku un pēc tam sapratīsim, kur viņš krusto. Iezīmēsim abas koordinātu asis. Ja x ir 0, tad y jau ir ļoti liels. Ja x ir mīnus 1, tad y ir nedaudz virs 0, un šeit viņš ir negatīvs. Tādēļ tas grafiks ir apmēram šāds. Viņš ir augošs, jo koeficients ir pozitīvs, un pie x ir 0, viņš ir virs koordinātu sākuma punkta. Nu, un lai atrastu krustpunktus, mums ir jāpielīdzina y 0. Tajā gadījumā 2015x plus 2016 ir vienāds ar 0, jeb x ir vienāds ar mīnus 2016 dalīts ar 2015, jeb mīnus 1 un 1 2015 daļa. Tātad viens no krustpunktiem ir ar x asi, un ar y asi ir vēl vienkāršāk. Tur mēs pieņemam, ka x ir 0, iegūstam, ka y ir 2015 reiz 0 plus 2016, jeb vienkārši 2016. Un esam iegūši ar y asi krustpunktu, kas ir punktā ar koordinātēm 0 un 2016. Tas ir šis punkts. Mums ir arī B piemērs, kur jāuzkonstruē grafikam y ir 2015x plus 2016 paralēls grafiks, kurš iet caur punktu ar koordinātēm 1 un 43. Nu, patiesībā mums te jāpieskaita kaut kāda cita konstante. Mēs šī skaitļa vietā pieskaitīsim kādu konstanti C. No tā grafiks aizpeldēs uz augšu vai uz leju, bet viņš paliks paralēls sākotnējam. Tātad mēs meklējam atrisinājumu formā 2015x plus C. Tādā veidā, lai ievietojot x vietā vieninieku, mēs iegūtu y vietā 43. Nu, un pielīdzināsim tagad pie x vienāds 1. Y ir vienāds ar 2015 reiz 1 plus kaut kāda konstanta, un tam ir jābūt vienādam ar 43. Iegūsim, ka konstanta ir 43 mīnus 2015, jeb mīnus 1972. Esam ieguvuši, ka meklētā funkcija ir y ir 2015x mīnus 1972.